Esiet sveicināti Sports Centrs TV skatītājiem. Šodien 20. oktobrī Oktobet hokeja līgas spēlē tiksies līdervienība Mogo LSPA un pastarīte HK Dinaburga komanda. Šī maiņa ar savu jaunību un ātrumu. Galvenais arī meistrība. Šeit var gūt vārtus. Polts med neļauj tik viegli apmānīt, apspēlēt. Želubovskis, tālāk Sarkanim. Piespēlē Gricinski, Želubovskis vārti! 1-0! Mainieki atklāja spēles rezultātu līdz tukšiem vārtiem izspēlēja šo momentu. Atzam vēlreiz šo epizodi. Želubovskis arī ievadīšu uzbrukumu, tālāk piespēlē Gricinskim. Un pieliek punktu arī pieredzējušais spēlētājs. Šis viņam ir 9. vārtu gums šajā sezonā. Polts, laukuma apmals, nu šeit var izveidoties pretuzbrukums Pankēvičs. Viens pats un Lībskis Rīpu tvēra. Ļoti labi momenti izveidoja Artjoms Pankēvičs savam maiņas partnerim. Želubovskis. Želubovskis nu pats iesiedikuma zonā, atspēlēja zilo līniju Grimbergam. Labi atstādi Bārtulim. Gricinskis piespēle metiens vārti. 2-0. Mogo komandas labā un mainieki arī izmanto šo vairākumu. Gatim Gricinskim šis ir 4. Vārtu gūmu šajā sezonā. Būcinieks. Simonovičs pavalk. Metiets vārti! 3-0. Un Mogo komanda liek kārtējo pamatu savai uzvarai. Būcinieks. Piespēl Grimbergam metiens vārti! 4-0. Mainieki atkal gūst vārtus. Nu, tā jau uzteicu. Tieši pirms iemetienu šo jauno maiņu. Jā, šī abi hokejisti nopelcuma Monos arī Mogo komandas ja kluba sistēmā trenē jaunos hokejistus. Nodod savu zināšanas jaunajiem spēlētājiem. Šeit vārti! Un Toms Opels gūst vārtus. Panākot jau 5-0. Mainīja komandas labā. Dinaburgas komandai šajā periodā nebija diezko sekmīgs. Šeit metiens vārti! Lauris Rancevs panāk jau 6-0. Mogo komandas labā. Jānis Ozoliņš ar ripu. Ar vidzonai Bajarūns diagonāli Ozoliņš vārti! 7-0. Karls Ozoliņš gūst vārtu savas komandas labā. Simonovičs. Savas aizsardzības zonas uzsāks uzbrukumu, piespēl Polcam. Polcs ar kājām, skaisti metiets vārti! Skaists vārtu gums Rudolf Polcs izpildījumā. Pirmais pie Rītas Gusevas. Lietuviešu leģionārs, šajā sezonā viņam nav punktu. Kārlis Ozoliņš piespēlē metiens vārti! Ozoliņš Ozoliņam. Jānis Ozoliņš gūst vārtus. Viņam ir 3. Vārtu gūmis šajā sezonā. Būs kaut kā izdodās priekšēt metiens. Tālāk Mimonovam. Uzmetiens uz vārtiem. Rīpumāņa lidoja virziena. Šeit Rīpa vārta priekšā, bet iekšā vārtus spēcīgs šķēlēs Roncevi izpildījumā. Un kur Rīpa? Bajarūns. Tas mēlās ar Kārli Ozoliņu. Pēc vēl Bārtulim. Bārtulis un vārti! Oskars Bārtulis gūst vārtus. Izmanto savu iespēju. Mēs vēlreiz šo epizodu. Čakot gaisa mums vēdīja Rīpa vārtos. Rīpa arī izdodas dabūt ārā kārtīgā gaļu, bet tāpat viegli to Dinaburgas spēlētāji pārdoja. Šeit moments un
Izvērks Rīpu. Čilbovskis, palaks Sarkanim, Sarkanis sāk vidū, metiens garām vārtiem. Ar to spēle ir noslēgusies. Uzvaras vina Mogo hokejisti ar 10-0.